Zviedrijas dienas Latvijā jau kļuvušas par tradīciju un aizvadītās nedēļas nogalē ar Zviedrijas vēstnieka Latvijā Henrika Landerholms oficiālo vizīti tās tika atklātas Madonā. Ir divi iegūmi šādai sadraudzībai – iespēja iepazīstināt madoniešus ar savu valsti un reizē iepazīt jūsu kultūru, politiski sociālo pusi un dažādās uzņēmējdarbību. Jo mēs Zviedri tāpat kā latvieši esam strādīgi, mīlam dabu un esam atvērti sabiedrībai un tirdzniecībai ar pārējo pasauli. Sadarbības iespējas uzņēmējdarbības jomā starp Madonu un Zviedriju tika meklētas gan diskusiju un prezentāciju veidā, daloties pieredzē un sasniegtajā, gan apmeklējot Madonas biznesa inkubatoru un vairākus Madonas novadu uzņēmumus. To starp akciju sabiedrību Lazdonas piensaimnieks, kur pēc ražotnes iepazīšanas vēstnieks atzina, ka jau krietnu laiku ir šī uzņēmuma produkcijas cienītājs un bija patīkami pārsteigts uzzinot, ka daļa no uzņēmuma ražotajiem bioloģiskā piena produktiem jau labu laiku regulāri tiek eksportēti arī uz Zviedriju. Bioloģiskā produkcija kļūst arvien nozīmīgāka. Cilvēki arvien vairāk vērības piešķir kvalitatīvai pārtikai bez ķīmijas, un šeit tiek ražota patiešām laba produkcija ar plašu garšu. Protams, lai to iegūtu, jāveic lielāks ieguldījums, un tas sadārdzina šo produktu. Taču Zviedrs ir gatavs maksāt par labāku kvalitāti. Līdz ar vēstnieku Madonā viesojās ar ilgadējās Madonas sadraudzības pilsētas Zviedrijā Tranosas delegācija, vēloties dziļāk iepazīt madoniešus un turpināt jau vairāk kā 15 gadus ilgo sadraudzību, meklējot arvien jaunas sadarbības formas. Izstāstījām par saviem plāniem attiecībā uz uzņēmējdarības attīstību un atradām vairākus tādus kā saskares punktus, kur Zviedrijas uzņēmumi interesēs par Latviju, kā savu iespēju investēt šeit gan ražošanā, gan kaut kādu pakalpojumu sniegšanā, gan arī iespējas mūsu uzņēmumiem darīt kaut ko Zviedrijā. Tā kā Madonas novada pašvaldība domā par jauniešiem un to kompetenču attīstību, kas ir nepieciešama uzņēmēja darbībā, tad šodien bija ļoti vērtīga, jo viens no novirzieniem bija tieši jauniešu sadarbība ar Tranosas pašvaldībā esošajiem jauniešiem, tieši mācību uzņēmumu nozarē, kur veiksmīgākie mācību uzņēmumi brauks mācīties uz Tranosu, un arī šie Tranosas veiksmīgākie brauks ciemos pie mums. Līdz tekus radusies arī doma par skolēnu un jauniešu apmaiņas programmām dažādu nometņu veidā. Mēs vēlamies izveidot jauniešu sadarbību informācijas tehnoloģiju jomā. Šodien iepazinām aktīvu un uzņēmīgu Madonas skolas direktori, kuras viena no prioritātēm ir informācijas tehnoloģiju attīstība. Tādēļ ceram uz veiksmīgu sadarbību arī šajā virzienā un, protams, uzņēmējdarbībā, jo esam aicinājuši Madonas uzņēmējus apmeklēt mūsu ikgadējo Tranosas gada tirgu septembrī. Jau šobrīd vairāki novadu uzņēmumi paši veiksmīgi realizē eksporta un sadarbības iespējas ar Zviedriju, taču turpmāk vairāk pieejams būs arī pašvaldības atbalsts. Mēģināsim izvērst sadarbību gan tādā tiešā tirdzniecības jomā, gan arī tādā savstarpējā izglītošanas un pieredzes apmaiņas jomā, skatīties, kur viņiem varbūt sanāk labāk, kur mums sanāk labāk un kā mēs varam sadarboties, lai attīstītu gan esošu uzņēmumu attīstību, gan arī palīdzēt varbūt arī jaunajiem uzņēmējiem un skolēnu mācību uzņēmumiem apgūt pirmos soļus eksporta tirgos. Lai iedrošinātu jauniešus un arī interesētu par Zviedriju un tās sniegtajām iespējām, vēstnieks jau tradicionāli Zviedrijas dienās ik pilsētā tiekas arī ar skolēniem. Šoreiz apmeklējot Madonas pirmo vidusskolu, viņš īpaši akcentēja ilgspējīgu attīstības plānu, mudināja aizdomāties par atbildību un iesaistīšanos klimata jautājumos, runāja par cilvēktiesībām, rasu un seksuālo minoritāšu līdztiesību un citiem jautājumiem. Līdztekus tam norisinājās bērnu satiksmes drošības prezentācija, Volvo Treks un citas aktivitātes. Mūsu skolē ir vairākas izstādes, kas saistīts ar šīm Zviedru dienām, tātad gan saistībā ar dabas projektiem, ar vides aktualitātēm, gan karikatūru konkursu, kurā iesaistīsies arī mūsu audzēkņi, cerams, ka arī viņu darbi turpinās ceļu šīs izstādes ietvaros, un arī vēl dažas vēsturiskās izstādes. Savukārt muzeja izstāžu zālē šobrīd aplūkojamas divas fotogrāfijas izstādes, ko apskatīja piedāvājusi Zviedrijas vēstniecība. Viena no tām tapusi fotogrāfa Dmitrija Karpenko skatījumā. Pāris gadus atpakaļ viņš iegūja pilota tiesības, un tagad mēs redzam Zviedrijas dabu saistībā ar Zviedrijas augstajām tehnoloģijām, ar viņu attīstību. Otras fotogrāfs Po Jonsson kungs dzīvo vasarās Mērsragā un fotografē Latvijas dabu. Kā uzsver muzeja direktore, tieši daba un vēsture ir tās, kas vieno mūsu valstis. Tādēļ izstādes, kas apskatāmas Madonas muzejā līdz šī mēneša beigām, būs saistošas ikvienam.